Māmiņdienas rītā ik viens pirkt un pārdot gribētājs ieradās Jaunpils pils laukumā, kur kopā dažādās aktivitātēs varēja baudīt saulēno vasaras laiku. Gada tirgus ietvaros apmeklētājiem bija iespēja vērot izrādi un uzzināt par turisma iespējām Jaunpils novadā. Gada tirgo valdīja dažādas garšas un smaržas, un katra acis varēja baudīt skaistas un praktiskas lietas, kuras varēja iegādāties ik viens gada tirgus apmeklētājs. Uz gada tirgu bija ieradušies arī mairažotāji ar pašgatavotu produkciju. Mums ar savu kolēģi kopā sanāk, viņai tirgo savus sierus, lai sieru varētu ēst, jāuzdzer vīdes, piedāvāj degustēt, un ja kāds grib, var arī iegādāties. Amatnieki un pārdot gribētāji bija ieradušies ne tikai no Jaunpils novada, bet arī no citiem Latvijas novadiem. Andris Meijers no Rēzeknes ar savu komandu bija atbraucis, lai visiem Jaunpilī parādītu latgaliešu ēdienas, tradīcijas un kultūru. Tāda sajūta, ka viduslaikus, tā tāds brīņuškajieks pils, kuram mēs naktī porguļām, dīki, doba tāda, ir cilvēki tādi lobi. Tā kā katru godu mēs braukosim, vai atbrauksim, kaut augustā būs lielais viduslaiku pasākums. Ivars Grasis no Enguras novada gada tirgus apmeklētājiem piedāvāja iegādāties dažādus mālī strādājumus, kas gatavoti, izmantojot latviešu senās tehnoloģijas no 9. un 11. Gadsimta. Melnie podi tiek apdedzināti visi malkas ceplī, un tas tie melnie toņi palēkie rodās no tās apdedzināšanas tehnoloģijas. Gada tirgus neiztika arī bez muzikāliem priekšesumiem, kur baznīcā pie pils bija iespēja klausīties vijoles brīnišķīgās skaņās, un ar plašu kultūras programmu pils laukumā uzstājās Jaunpils novada dziedātāji un dejotāji. Nu, parasti jau tādā tirgu vienmēr cilvēki grib kaut kādu jautrību, un tā kā tagad otro gadu jau ir mums tāda turisma sezonas atklāšana, nu tad viņu vajag tā iepīt, lai cilvēkiem ir jautri, lai viņiem patīk. Es domāju, ka cilvēkiem patīk, ja viņi brauc, un mēs tā esam vēl to tirgu svētdienā, jo tāpēc, ka Jaunpils nevar sacensties ar lielajām pilsētām, kur jau tradīcija ir arī, kad tirgus ir parasti sestdienās, tad mēs vienmēr tirgu taisam svētdienās, lai viņi sestdien var aizbraukt uz lielajām pilsētām, nu un tad svētdien viņiem ir brīva diena un viņi var braukt pie mums. Lielais pavasara gada tirgus Jaunpilī ir arī kā atspēriena punkts turisma sezonas atklāšanai, tāpēc Jaunpils turisma nozares pārstāvi bija ieradušies, lai prezentētu savus piedāvājumus un aicinātu aktīvi piedalīties dažādās aktivitātēs. Mani palika pāri no citām darbnīcām. Pudelē dodam trešo iespēju. Pirmo ir devuši kādu citi, kādu no viņai ir bijis tā sūtība, pēc tam sveču trauciņš apakšā pudelē, un pudeļu kakliņi sakrājās tik daudz, kad atradām iespēju izmantot viņus tādā veidā. Tas, ko mēs jau standartā piedāvājam, tāds komplekts atbraucot uz Jaunpili, kurš var tātad atnākt pie mums, apskatīties ieročus, mums ir bruņas un ieroču kopijas, visu var ņemt rokās, vilkt galvā, kas varbūt atšķirsies no tradicionāla muzeja. Un izšaut ar loku, izšaut ar arbalēti, izšaut, izmest cirvi, izmest šķēpu, var sakot, izdarīt tādas aktīvas lietas. Nu, un šī gada tāds jaunums ir tas, kad mums ir tāda viduslaika teltis. Gada tirgus apmeklētāji varēja vērot īsu izrādi par turismu Jaunpils novadā, kuras noslēgumā viduslaiku sētas Niedru Lija vadītāja Kaspara Sīmaņa pienākumos bija izšaut lielgabalu, kas nozīmē jaunās turisma sezonas atklāšanu.